Re, viss ēters ir te! Daugavpilī pret COVID-19 ir vakcinējušies 35% iedzīvotāju, un tas ir zems rādītājs, jo valstī kopumā vakcinēti 45%. Liela daļa iedzīvotāju joprojām nogaida, taču ir mazinājusies viltusziņu izplatība saistībā ar vakcināciju. Satraucoša tendence Daugavpilī un citvietu Latgalē ir senioru zemā vakcinācijas aptvere, kas nereti ir pat uz pusi zemāka nekā citvietu valstī. Ar laiku plānoju potēties. Un kas jūs pagaidām attur? Pagaidām viss ciešam. Tad jūsuprāt, situācija pagaidām nav tik slikta, lai potētos? Nav tik slikta, bet patīkam arī nav. Pēdējās divās nedēļās Daugavpilī ar COVID-19 saslimuši 338 cilvēki, kas ir tikpat daudz, cik iepriekšlaika posmā no jūlija līdz septembra vidum. Saslimstības līkne atkal strauji kāpj, un eksperti iesaka negaidīt, īpaši cilvēkiem gados, kas ir viena no apdraudētākajām sabiedrības grupām. Priekš bija tā, ka ap 10 pacientiem, kas atradījās intensīvai terapijā, nu, reanimācija bija uz kopējo inficētu pacientu skaitu, kas sasniedz ap 140-145 pacientiem, kas vienlaicīgi ārstējas mūsu stacionārā. Pašlaik tie 10 pacienti ir uz 60-65. Aptaujātie seniori norāda, ka kopumā pret vakcināciju neiebilst, taču vēlētos, lai tā notiktu viņiem ierastajos apstākļos. Un pirms tās notiktu ārsta izmeklēšanā. Man vienalga ar kādu vakcīnu vakcinēties, bet negribētu vakcinēties kādā vakcinācijas punktā tirdzniecības centrā. Bet lai vakcinācija notiek pie ģimenes ārsta, lai izmērītu tur asins spiedienu, parunātos ar mani, lai cik nebūtu bailīgi, domāju, ka pensionāri oktobrī tomēr nonāks pie lēmuma, ka jāvakcinējas. Kā atzīmē Nacionālā veselības dienesta vakcinācijas projekta nodaļas komunikācijas konsultante Inga Vasiļeva, no 1. oktobra visiem ģimenes ārstiem jāpiedalās vakcinācijā pret COVID-19. Vai pašiem sniedzot vakcinācijas pakalpojumu, vai noslēdzot līgumu ar ārstniecības iestādi, kura tu nodrošina. Tas nozīmē, ka arī 101 ģimenes ārstu praksē Latgalē, kas līdz šim vakcinācijas pakalpojumu nenodrošināja, būs pienākums saviem pacientiem vakcinācijas pakalpojumu sniegt. Citi seniori ar hroniskām slimībām savukārt ir neziņā, vai vakcinācija tiem būs gana droša. Kā norāda ārsti, reanimācijas diemžēl būs pārpildīts, un sabiedrībai jāsaprot, ka no katra cilvēka ir atkarīga cita dzīvība, ne tikai no ārsta. Jevgeņijs Klimanovičs, Jevgeņijs Ratkovs, Aleksandrs Fedotovs, LRT+. Jā, un sižetā izskanēja, ka ne visas ģimenes ārstu prakses vakcinē pret COVID-19, bet nu pat pirms mirkļa ir kļuvis zināms, ka tāda vairs nav taisnība un ka visas ģimenes ārstu prakses ir iesaistījušās vakcinācijas procesā.